apsveicu ar uzvaru. Nu, viss notiek grūti, viņi nāca divu periodu bez vārtiem. Trešajā periodā abas komandas burtiski eksplodēja laukumā, jo ar pirmajām minūtēm taču jūs iemetāt, nevis pretinieks. Kāda bija atmosfēra ģērbtuvēs pēc otrā perioda? Ko treneris teica, varbūt arī tu iesaistījies komandas motivēšanā? Sākumā paldies par apsveikumu. Nu, pēc otrās trešdaļas neko īsti treneris neteica. Teica, ka jāturpina tādā pašā garā spēlēt. Jācenšās pēc iespējas mazāk kļūdīties, norādījums nedrīkst taisīt. Pirmajās divās periodos, nu vairāk otrā perioda, teiksim, pirmajā pusē, nu šķiet, ka abas komandas spēlē visnotaļ piesardzīgi, visnotaļ mierīgi. Vai jutāt to, ka pretinieks ir svaigāks, ka viņš ir izlaidis tomēr šo ceturtdaļu fināla kārtu? Jā, varēja just, bet varēja arī just to, ka viņam tomēr nebija tā spēja prakse. Tāpēc arī bija tas, ka viņi lēnāk tomēr sāka, jo nezināja, uz ko mēs esam spējīgi un varbūt kādā formā mēs esam cik ļoti noguruši. Tas ir viss. Jā, nu, trešā perioda sākumā savietām to, ka arī jūsu komandas līdzstēja pietiekam gan lielā pulkā ir šeit, tāpat kā iepriekšējā spēlē, vai tas šajos brīžos palīdzēja, ka nu, līdzstēja trešajā periodā arī pamodās līdz ar jums? Protams, līdzstēja vienmēr palīdz. Nepavēlts saka, ka līdzstējs tas ir papildus spēlētājs uz laukumu. Tāpēc cerams, ka arī nākamajās spēlēs viņi būs vēl kuplākā skaitā un vēl vairāk palīdzēs. Kas būtu? Jā, pašlaik ir tā, ka esat nu, izcīnījuši būtībā četras uzvaras pēc kārtas. Nu, vai nav nedaudz satraukums par to, ka nu, varbūt komandai nedaudz par daudz pārliecības būs radies par saviem spēkiem? Nē, nebūs par daudz pārliecības. Viss tiek analizēts un domājums priekšu, jo sērija jāuzvar trijās spēlēs, nevis tikai vienā. Tāpēc jācīnās katrā spēlē, vienalga kāds būtu rezultāts sērijā vai vispārējais. Nu, jā, nākamā spēle pašlaik sanāk jums jau pēc 18 stundām. Nu, šķiet, tik maz laiks ar spēlēm šo zonu vēl nav jums sanācis. Ko komanda darīs? Kas ir vienīgais, ko var darīt, lai pēc iespējas labāk atjaunotos šādā laikā? Braukt mājās, labi paēst, laicīgi aiziet gulēt, nu rīt celties un tad jau gatavoties spēlē rītdienai. Labi, paldies jums un veiksim rīt. Paldies.